7:34. Daudz vietas Latvijā šodien līs, bet vietām valsts centrālajā un austrumu daļā gaidāmas arī ļoti stipras lietusgāzes. Līdzīgi kā pagājušajā naktī jau rīdzinieki juta un arī dažviet citur zemgalē un vidzemē pamatīgi nogāza. Dienas laikā lokāli šajās lietusgāzēs var nolīt ļoti liels nokrišņu daudzums, vairāki 10 mm, tādēļ īpaši lietus tāds pamatīgi sāks pilsētās jārēķinās, ka pat stundas laikā dažas ielas var būt ūdenī. Gaisa temperatūra piekrastē šodien ap 18-19 grādiem, Kurzemes vidienē 21-22 grādi, bet vissiltākais laiks valsts centrālajā daļā Zemgalē un ap Rīgu līdz 24-26 grādiem, austrumos 20-23 grādi un vējš šodien būs lēns. Rīgā arī šobrīd spīd saule, bet dienas gaitā negaisa mākoņi veidosies. Arī galvaspilsētā jārēķinās, ka lietusgāze var būt tik stipra, ka īslaicīgi apludina ielas. Gaisa temperatūra pēcpusdienā sasniegs 23-24 grādus, jo šobrīd ir 18 grādus silts. Rīta laikapstākļi būs diezgan līdzīgi, lietus gan netik stipras, bet valsts centrālajā un austrumu daļā pa kādam negaisa mākoņiem veidosies. Temperatūra arī vēl diezgan līdzīga, bet trešdiena būs vējaina un lielākajā valsts daļā jau krietni vēsāk, tikai 15-20 grādi, un tikai līdz dienas vidum Zemgalē, Sēlijā, Latgalē dažviet temperatūra paspējas pakāpties virs 20 grādu atzīmes, taču arī dienas otrajā pusē tur ieradīsies augstā atmosfēras fronte ar brāzmainu vēju, lietu, negaisu un temperatūra pazemināsies. Bet tālākas prognozes rāda, ka nedēļas otrajā pusē laiks kļūs sausāks, un šobrīd joprojām pastāv cerības, ka Jāņu vakars un Jāņu nakts vismaz lielākajā Latvijas daļā paies bez lietus. Ir 7:36.